Re, viss ēters ir te! Labrīt, vispirms tātad par braukšanas apstākļiem. Tad šorīt daudz vietu uz autoceļiem veidojas tā saucamais melnais ledus, aplidojums vietām arī ledus sasalumi. Līdz ar to gan autovadītājiem, gan arī gājējiem jābūt uzmanīgiem, jo gan ceļi, gan arī ietves šorīt ir ļoti, ļoti slidenis. Šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums, nokrišņu nav, un gaisa temperatūra šobrīd svārstās no 0 līdz mīnus 2 grādiem valsts austrumos, valsts centrālajā daļā ap 0, savukārt Kurzemes piekrastē plus 2, plus 3. Ja dienas pirmajā pusē vēl starp mākoņiem uzspīdēs saule, tad dienas gaitā gan ir gaidāmi nokrišņi, Kurzemē tas būs galvenokārt lietus, savukārt valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos, tātad kā var redzēt, tad dienas gaitā nokrišņu zona virzīsies no rietumiem uz austrumiem, tātad valsts austrumos gan slapš sniegs, gan brīžiem arī sniegs. Līdz ar to dienas otrajā pusē un vakar pusē gaisa temperatūrai pazeminoties, uz autoceļiem un uz ietvēm atkal veidosies apledojums. Bet dienas pirmajā pusē vēl gaisa temperatūra Kurzemē paaugstināsies līdz plus 4, plus 5 grādiem, valsts vidienē plus 3, plus 4, valsts austrumos plus 1, plus 2. Bet dienas gaitā piekrastē pastiprināsies rietumu vējš brāzmās līdz 16 metriem sekundē. Rīgā rīts ar skaidrām debesīm, šobrīd gaisa temperatūra ap 0. Dienas pirmajā pusē starp mākoņiem Rīgā uzspīdēs saule un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 3, plus 4 grādiem. Bet dienas gaitā gan mākoņu daudzums palielināsies un vakar pusē ir gaidāms arī smidzinošas lietus, iespējams arī slapš sniegs. Un vakarā gaisa temperatūra plus 2, plus 3 grādu robežās. Par laikapstākļiem turpmākajās dienās, tad naktī uz ceturtdienu no mīnus 1 līdz plus 3 grādiem nokrišņi galvenokārt slapja sniega un smidzinoša lietus veidā. Dienas laikā gaisa temperatūra plus 1, plus 5. Turklāt pastiprināsies rietumu vējš brāzmās līdz 15-18 metriem sekundē. Brāzmains vējš saglabāsies arī naktī uz piekdienu un piekdienu līdz 10-12 metriem sekundē. Naktī uz piekdienu no mīnus 1 līdz plus 2 grādiem. Dienā gaisa temperatūra svārstīsies no 0 līdz plus 3.